Esiet sveicināti jubilāres viesi un savējie visā Latvijā. Lai ekrādes ekrādā, naktī skaidrīs ledus, ūdens, akmens, smilšu, ceļās dzīvības, uguns un vēja vaigu. Pusnaktī iestājās cilvēka ēra un šobrīd mēs esam cilvēku laikā. Vēl 8 gadu simti, 800 minūtēs, un mēs uzgavilēsim savai pilsētai ar zvaigžņotiem rakstiem debesīs un turēsim visi īkšķus, lai mēs arī to ieraudzītu. Bet līdz tam mūsu rīcībā ir visa šī diena. Un šīs dienas svinīgai uzrunai mēs lūdzam Rīgas domes priekšsēdētāju Gundaru Bojāru. Sveika Rīga! Daudz laimes dzimšanas dienā! Rīgas jubilējā es pagodināts sveikts visus, kas mūs redz un dzird, kas ir kopā ar mums Rīgā, Rīgas jubilējā Latvijā. Mīļie rīdzinieki, pilsētas viesi, lielajos ekrānos pat labam izgaismojuši paši pirmie gadu skaitļi, no kuriem laiku nākotnē ir sākusi skaitīt Rīga. Šodien mēs kopīgi dzīvojam Rīgas vēstures 8 gadu simtus. Šodien tajos nemeklēsim notikušo cīņu atspulgus, varoņus un pretiniekus, spēkus, kas mūs iekarojuši un mēģinājuši pakļaut. Jo mums ir savs laiks, un tam mēs esam piederīgi. Mums ir katram sava Rīga, tā, kuru sajūtam katrs pats. Cik rīdzinieku, cik pilsētas viesu, tik ir Rīgu. Miljons, divi, vēl vairāk. Rīga ir vēsturiskās pievilcības pilsēta. Šis ir laiks, kad rīdzinieku sirdis, jo īpaši atveras pagātnē.
Rīgu iepriekšējos gadsimtos, kā liecina vēstures ruļļi, atpazina pēc īpašām zīmēm. Zvans, kas sit torņa ārpusē, milzis pilsētas vārtu priekšā un tilts, kas guļ uz ūdens. Latviskā un lībiskā Rīga, teiku un dainu Rīga, vāciskā un viduseiropiskā Rīga, jūras Rīga, nomaļu Rīga, dārzu un parku, ceriņu un liepu pilsēta, dziesmu un deju Rīga, poētiskā Rīga, uz kuras bruģa dzēnieks ir licis savu sirdi, barikāžu Rīga, drosmīgā Rīga, atmodas laiku Rīga. Visos laikos Rīga stāv krustcelēs un vienmēr ir bijusi abrīnota un dažādi iekarotāji tīkota. Kari Rīgu ir postījuši, bet tā atkal un atkal ir celta no jauna un veidota. Tikai tagad, sākoties trešajam gadu tūkstotim, Rīga pirmo reizi savu kārtējo simtgadi sagaida brīvu un neatkarīga, kā suverēnes Latvijas valsts galvaspilsēta. Un tieši mums visiem liktenis ir lēmis šo laimi un godu piedzīvot. Varam būt lepni, ka cauri laikiem mēs esam pratuši saglabāt gan vēsturisko mantojumu, gan savu stāju. Esam brīvi, lepni, vienoti, un mūsu cerības un likteņi arvien ir un būs saistīti ar Rīgu. Tagad tu un tālu pasaulē Rīgu daudzina kā vienu no Ziemeļeiropas lielākajām pilsētām, apbrīnotās skaistumu un šarmu. Jubileja ir mirklis, kad Rīga ir pievērsta pasaules uzmanība. Daudzveidīga, kulturāla, emocionāla, daļrunīga, dinamiska un atvērta. Tāda ir mūsu Rīga. Par to ir pārliecinājušies Rīgas sadraudzības pilsētas. To ir ieraudzījis ik viens, kas bijis Rīgā kā viesis. Eiropas metropoļu vidū Rīga jau spoži uzmirdzēja savā lielajā jubilejā. Šīs vasaras sākumā Hanzas dienu centrs kā vērienīga un emocionāli bagāta dziesmas un dejasvētku norises vieta, un tieši tagad Rīga nes Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu. Visa Latvija sagaida savus galvaspilsētas jubileju, dzīvo pēc Rīgas laika. Rīga vienmēr ir savstarpēji bagātinājusies ar ikvienu Latvijas novadu. Kopējās vērtības krājas Rīgā dodot vislabāko, ko Latvijas spēj sniegt. Rīgai 800. Tā ir bezgalības zīme un pozitīvas enerģijas nesēja. Tā sola pilsētai cerīgu nākotni, jo arī turpmāk Rīgu mēs gribam redzēt kā stipru un drošu tiltu starptautiskai ekonomiskai sadarbībai, kā augošu finansu centru, kā spožu kultūras pilsētu. Rīgai 800. Vai Rīga jau gatava? Nē, Rīga ir mūžīga. Tā ir nepārtrauktā attīstīta kopā. Celsim mūsu pilsētu kopā un katrs atsevišķi. Tā nekad nebūs gatava. Nākamībai līdzās dokumentālajām liecībām atklāsim arī ko lielāku – leģendu un garu. Kā Rīgas patriots, es vēlos Rīgas iedzīvotājus redzēt pārtikušus un lepnus. Lepnus par savu pilsētu. Lai mums visiem darba prieks, lai domas un radošs gars ceļot Rīgu nākamajām paudzēm. Tiem, kuri turpinās mūsu iesākto un Rīgas bezgalības zīmē, veidos nākamo gadsimtu lokus. Lai arī tad par mūsu laiku runāt kā par vienreizēju un spilgtu brīdi vēsturē. Joprojām lielajos ekrānos jūs redzat gadas skaitas. Rit Rīgas laiks. Šodien, kopīgi izdzīvojot Rīgas 800 gadus, lai piedzīvojam interesantus atklāsmes, patīkamus pārsteigumus un nostiprinām pārliecību,
ka Rīga pasaulē ir tikai viena. Nepielūdzamais laikrādes met atspulgus jau 1211. Gadā. Lai svinām! Daudz laimes dzimšanas dienā Rīga! Paldies Rīgas domas priekšsēdētājiem Gundaram un Bojāram! Paldies visiem augstajiem rātslūgiem un vēlēsim arī jums priecīgus svētkus un možu darba prieku savus pilsētas labā turpmāk. Paldies! Ar līdzsvību! Un gavilēm jūs šodien esat aicināti steigt sevi un atcerēties iepriekšējās rīdznieku paaudzes. Rīga šodien dziedās, dejos, ēdīs, tērpsies, skatīsies burvju flautu, bildes un kumēdiņus, pušķos rīdziņu, darīs vēl daudz ko citu, mēros spēkus un būtīs ragus. Vienā vārdā Rīga svinēs! Mēs dzīvosim šodienā, bet mēs būsim vienlaikus arī kopā ar mūsu pagātni, jo stāvam pašā laika akas epicentrā. Tieši te bijās ļaudis, valodas, ticības. Ir 1200. Gada vasara un Rīgas upes ostā iestūrē 23 kuģi ar krustakarotājiem un biskapu Albertu. Jā, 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 jā
Jā, iespējams, ka tieši tā sākās Rīgas radīšana. Vismaz tā domā Pēters Krilaus, Anna Viduleja un Antra Cilinska. Rīgas upes krastā blakus lībiešu apkatnē tiek celti vācu nami aizsargvalnes, tiek likts pamatakmens jaunajai doma baznīcai. Akmeņi raksta mūri, pāļi raksta ostu, pātagas raksta raksturu, bet Indriķis raksta kroniku. Un ir sācies Rīgas rakstu laiks. Tā ir tā mūsu dzīvā vēsture, ko katra paudze pārraksta par jaunu. Un tas, ko mēs rakstām šodien, to lasīs tie, kas nāks pēc mums. Kopā ar grupu Sipoli mēs šodien pārstaigāsim Vismas Belsevicas un Nika Matvejeva piezīmes uz Livonijas Indriķa hronikas malām. Bet 21. Gadsimta brīvības laika liecība būs Žāņa Lūsēna un Māras Zalītes rokopera Indriķa hronika, kuras koncertu uzvedumi jums šodien priekšā cels Latvijas Nacionālā teātra aktieri. Un Māra Zalīte. Un nekas cits te nav likts klāt, kā vienīgi 8 gadsimti, kas pagājuši mūs pieredzē brucinādami un loku lokiem tais pašās vietās atvesdami. Atvesdami atpakaļ pie sākotnes ar Jūgijas Taltes dziedātajām līvu dziesmām. Nu jūs dzirdēsiet gan līvu, gan latviešu mēlu. Līviem ir paradoks, kad krūt laiki saukt atpakaļ mazos putnus. Mazie putni ir mūsu tautas dvēselnesēji. Mana tauta, līvu tauta, ir vairāk viņa saulē kā šai saulē. Un nu, kad Rīgā ir tik daudz mošķa, mums jāsauc viņu palīgā, lai tiktu svabāti no tiem. Čīģā!
gads. Ar svētceļotājiem priecājās visa lībieša draudze. Un bīskaps sūtīja pa visām latgaliešu un lībiešu pilīm un pa visām zemēm, kas pieiet pie Daugavas un Gaujas un sapulcēja lielu un stipru karaspēku. Bet arī lībieši un latgalieši, kas iraiti nežēlīgāki par citām tautām, neprastami kā kalps evaņģēlijā apžēlot savu līdzbiedri nokāva. Neskaitāmi daudz ļaužu nogalinādami arī dažas sievas un kādus bērnus. Un negribēja klajā un pa ciemiem neviena žēlot. Un pasniedza bīskapam Akona galvu par uzvaras vēsti. Un prieka pilns viņš pateica Dievam. Un tādā vīzē kļuva nevaldāma un pagānu būšanām gauži padevīgā tauta. Kristus balsa vesta soli. Pakaļ solim pie tā kunga jūga un pamatusi savu tumsību, viņa lūkojās ticīgi īstajā gaismā, kas ir Kristus. Pēc labākās ziņas un apziņas neko citu kā patiesību neesmu teicis. Nevienam par labu, nevienam par ļaunu. Thank you.
Yeah!
ir vērts par tevi būt, par tevi kālu nolikt. O, suņu tauta, asins bļodā mērts, tev saimnieks maizes viedā.